Trīsstūris ir vienkārša, bet ārkārtīgi nozīmīga ģeometriska figūra, kas spēlē būtisku lomu gan teorētiskajā matemātikā, gan praktiskā lietojumā. Tās definīcija un pamatelementi, malas, leņķi un virsotnes, ir fundamentāli jēdzieni, kas nepieciešami, lai saprastu plašāku ģeometrijas un inženierijas kontekstu. Ikdiena mēs bieži saskaramies ar trīsstūrveida objektiem un struktūrām, piemēram, ceļa zīmēm, mākslas darbiem un pat mūsu pašu izstrādātajām papīra lidmašīnām. Šī visur esošā forma ir ne tikai estētiski pievilcīga, bet arī mehāniski izturīga, padarot to par izcilu piemēru, kā matemātikas principi tiek piemēroti reālajā pasaulē. Trīsstūris jeb daudzstūris ir plaknes daļa, kuru ierobežo vienkārša slēgta lausta līnija. Tas sastāv no 3 savstarpēji savienotām malām un 3 leņķiem, kuru summa ir 180 grādi. Trīsstūra katras malas garums ir mazāks nekā abu pārējo malu garumu summa un lielāks nekā abu pārējo malu garumu starpība. Trīsstūra malas ir 3 nogriežņi, kas savieno trīsstūra virsotnes. Katru malu apzīmē ar virsotņu burtiem, piemēram, A, B, BC un CA, un tās garums ir attālums starp 2 virsotnēm. Ar malu garumiem var noteikt trīsstūra veidu, dažādu malu, vienādu malu jeb regulārs, vienādsānu vai taisnleņķi. Par daudzstūra leņķi sauc leņķus, kas atrodas starp daudzstūra blakus malām un atrodas tā iekšpusē. Šie leņķi parasti tiek mērīti grādos un ir fundamentāli, lai noteiktu trīsstūra veidu – šaurleņķa, platleņķa vai taisnleņķa. Virsotnes ir punkti, kur trīsstūra malas savienojas. Parasti tās apzīmē ar lielajiem alfabēta burtiem, piemēram, A, B un C, un ir svarīgas, lai aprakstītu trīsstūra ģeometriju un orientāciju plaknē. Trīsstūris ir pamata ģeometriskā forma, kuras izpratne ir būtiska, lai pilnībā saprastu ģeometrijas principus un to pielietojumu. Tā malas, leņķi un virsotnes sniedz svarīgu informāciju par figūras īpašībām un veido pamatu daudzu matemātisku un praktisku problēmu risināšanai. Šo elementu izpratne ir būtiska ne tikai akadēmiskā vidē, bet arī reālās dzīves situācijās, kurās ģeometrija spēlē galveno lomu.